Mitmūžībā pēc gada gads. Un mēs esam sekotāji šiem gadiem, laika plūsmai. Gaidām arī pārmaiņas, gaidām pozitīvas pārmaiņas, bet redzam, ka redzums nekustne no vietas. Redzums ir acīm redzot iestrēdzis, un ir sevišķi, ja skatāmies uz tām lietām, ar kurām runā mūsu Saeimā, jau gadu gadiem, par čekas maisiem, par atklātību, par pētīšanu, par zinātnesku darbību, un ajai par ko un vēl un kā, un tikai nezin kā, nekust no vietas, un visu laiku tas bremzējošais spēks ir izšķirošais, bet darbīgais ir līdzīgs nullei. Nu, pašreiz jau liekas pavisam iepriecinoši, ka pati premjerministra bija satraukusies, ka lietas nekustne no vietas un ka tās ir beidzot jāizkustina. Es domāju, ka tās lietas ir pār lieku samuģinātas un uzsvērtas ne tā, kā vajadzētu. Pirmkārt, ir veltīgi cerēt, ka biedri čekisti gadiem ejot kļūst labāki un cilvēcīgāki. Prakse un dzīve pierāda, ka tā nav. Viņi nebūtu nav sākuši nožēlot savus grēkus un pagājuši kaut kur maliņā, ļaudām arī citiem dzīvot un domāt, bet visur ir sagrābuši vadošās pozīcijas, vai tā būtu Reon Refirma vai Skonto Būve, vai Latvijas Gāze, vai Itera, visur priekšā biedrs čekists. Jā, nu tad jau ir bīstam izvilkt no maisa viņa uzvārdu un sacīt, paskatieties, jūsu vadībā un noteicošās pozīcijas ir tikai čekisti. Tātad tas būtu kauns Latvijai visas Eiropas priekšā. Protams, visvairāk kauns būtu tieši savu tuvāko kaimiņu igauņu un lietuviešu priekšā. Jo tie, cik nebūtu, tomēr ir spējuši attīrīties, bet pie mums šī attīrīšanās vēl nav pat iesākusies. Faktiski mēs esam Ukrainas līmenī. Un cik interesanti ir, ka tā, klausoties, teiksim, radio krustpunktus, tur vienmēr ir iespēja izteikt čekistiskus spriedumus un tie cilvēki, kas tur darbojās un sistemātiski iejaucās krustpunkta raidījumos, tie jau ir pazīstami pēc balss. Tie ir izbijušie čekistiņi, kuri apraud bijušos labos laikus un pāri darījumus biedram Puķinam un nabaga Krievijai, kurai tik nevainīga, ka nu grūti es pats saprast, kā gan cilvēki var sacīt kaut ko sliktu par viņu. Tādēļ lūk šī liekulība turpinās. Bet kāpēc viņa tā var turpināties? Taču te jau 4. Gadsimta jau Latvija atkal būs neatkarīga un brīva valsts. Un kāpēc tas tā turpinās? Un tas turpinās tāpēc, ka šī nozaktajā valstī tie paši čekisti regulē arī visu propagandas dienestu, visu informatīvo dienestu, un nekur līdz šim vēl nav izteikta pilna vēsturiskā patiesība līdz galam. Tas ir taisni. Abrīnojami, ka tik ilgi var dzīvot no puspatiesībām un izlikties, ka mēs esam tie īstie, objektīvie, patiesie un aiz mums viss ir kārtībā. Tas ir nožēlojami. Tā jau tautu piemānīt nevar. Tik un tā ir zinošie cilvēki, darošie cilvēki, ir cilvēku atmiņa dzīva, iepostītas ģimenes, bet visi nav iznīcināti. Ir nodoti latviešu virsnieki, ir slepkavoti litenē, gūstīti un vesti uz Norilsku, tur mērdēti badā, un tomēr dažiem ir izdevies atgriezties, un tie ir izstāstījuši visu un viss ir zināms. Tikai ne vēsturniekiem, tikai ne mūsu zinātņu akadēmijai, tikai ne mūsu vēstures institūtam, kas nekaunīgā kārtā izdeva 4 sējumos grāmatu Latviju un latvieši, un kur? Par litenes notikumiem nav ne zilbe, ir pieminēts tikai tas, ka augstākos virsniekus aicināja uz Maskavos kvalifikācijas celšanas kursiem, un tad tur nu arestēja un daži tika noslepkavoti un citi atgriezās. Atgriezās gan tikai daži, bet visi tika noslepkavoti pie tam, piespriežot nāvessodu un vādzinot vēl dažu labu gadu vergu nometnē, tie, kam tā nāve iestājās. Tādā spīdzinot un noslepkavojot sabiedrotos. Un tā ir tāda nelietība, ko vienkārši vārdos nevar izteikt un iedomāties pat ir grūti, ka sabiedrota liela valsts cienāk mazā kaimiņu valstī, kur viņa tiek laipni uzņemta, tiek viņu virsniekiem atdoti mūsu virsnieku dzīvokļi,
tiek viņiem dotas visas iespējas dzīvot daudz labāk nekā pašā Krievijā. Un tad pa vienam, pa diviem, pa trīs sākās mūsu iesniegu slepkavības, līdz beidzot viņas iegūst pilnu apjomu Litenē. Un tur nu tad strādā uz nebēdu. Un arī tad, kad ģenerālis Krustiņš aicināja izvērst karaspēka daļas, lai varētu uztvert Vācijas triecienu, arī tad turpinājās latviešu virsnieku medības un slepkavības un pātrināti un ar steigu, jo sabiedrotajiem galvenais uzdevums bija likvidēt savus sabiedrotos latviešus, nevis stāties pretim Vācijas uzbrukumam. Un vācieši nāca, un varenie aizstāvji atbrīvotajā bēga tā, ka bikses vien drebēja. Un vēl pa ceļmalām turpināja šaut nevis vāciešus, bet latviešu karavīrus, virsniekus un zaldātus. Esmu pat viņiem uzstādījis pieminekli, kopā, protams, ar Balvu draudzi, Balvu pilsētas kapos. Bet tas ir tikai nedaudziem no tiem noslepkavotajiem, kuru pilnas visas ceļmalas. Un ko mūsu sabiedrotie iepšu atbrīvotāji, kā to saka joprojām, un kā to mūsu vēstures korifeji un zinātņu akadēmijas milži līdzīgi tālom Junzim, apgalvo, ka lūk esot dažādas vēstures interpretācijas, un arī patiesība laikam varot būt dažāda. Patiesība jebkurā jautājumā Junča kungs ir tikai viena, un divu patiesību nav. Un tie vēsturnieki no Latvijas kara muzejā, ar kuriem jūs diskutējat, bija galvas tiesu garāki par jums, akadēmiķa kungs. Kauns jums zemē ielīst no kauna vajadzētu. Latvijas Pauļiks Morozovs, kurš savu tēvu nevarēja uzņemt savā dzīvoklī, tad, kad viņš nāca mums lasīt lekcijas par jaunās derības tēmām. Un tagad šādi zinātnieki zinātniski izvērtēs čekas dokumentus. Jā, gan šoreiz it kā no vēstures institūta, bet tie paši vēži. Un noturienes pat, un atsakot, pie mums visi nospriedēja strupi, ka Jānis Līdaka uz upi. Un šoreiz čekists atkal vērtēs čekistu un sacīs, kādi mēs bijam malači, cik maz mēs tos tur vēl apgriezām, vajadzēja vairāk. Jo, dec, daži vēl nav noslepkavoti un vēl virina murti un rādē pirkstu uz mums. Jā, tas nu tā ir, jums nenoslepkavot visus. Bet paši jūs esiet savu sodu nopelnījuši un cieņu, jūs atgūt varēsiet tikai tad, ja atzīsieties savos netīrajos darbos un noziegumos pret Latvijas valsti, pret Latvijas patriotiem un latviešu tautu. Tas vēl nav noticis. Pazīstu tikai vienu komunistu, kas ir patiesi nožēlojis grēkus, tas bija Eduards Berklaus. Jā, viņš teica, es biju galīgi duls. Skrēja līdz tai propagandai, nemaz neredzēju, ka tā neiet kopā ar dzīvi. Paldies manai sievai, Margai, kas man atvēra acis. Jā, atklāts cilvēks, kurš arī izmainīja savu stāju un nostāju, kurš sāka kalpot savai tautai, un kurš tiešām nav pelnījis nosodījumu tāpēc vien, ka viņš aizrāvās ar skaistām idejām, nezinot, kas aiz viņam stāv. Bet bija arī citādi komunisti. Piemēram, mana sieva tika spīdzināta čekas kambaros, līdzīgi kā spīdzināta arī Lasmane Daroņina. Un viss sākas ar to pašu pogu nogriešanu, gumiju izvilkšanu. Un tad nu tu stāvi cilvēks, divas sutkas tu stāvi, mainās pratinātājs pēc pratināšana, bet tev jātur savas drēbītes rokās un jāstāv un jāatbild uz viņu bezkaunībām un jautājumiem. Un tā kā tu bezspēkā pakrīti, tad tev uzdod ar steku, un tu stāvi atkal kā stabiņš, bet čekisti tevi mīļi pratinā, sargājot savu oķečesto, lielo roģinu, kurai tik nevainīgai un cik grūti klājās un cik viņa ļoti apdraudēta. Jo lūk, bija gadījies apdraudētajiem nošaut dažus latviešu nacionālos partizānus, un viens no viņiem bija Jānis Kaņeps. Ar Elvīriņa bija no Kaņepu ģimenes, jā, un viņai bija brālis Jānis. Tikai ne tas, kurš bija nošauts. Viņas brālim bija laimējies nonākt Amerikā, kur viņš dzīvo vēl šodien. Un viņš nezin, ka viņa vārda dēļ, viņa māsiņa tika divas sutkas daudzīta čekas kambaros, un divas sutkas viņai bija jātur savas drēbītes rokās un jādreb neliešu izdzimteņu priekšā,
kuri līdz šai dienai neko nav noziegušies, ne par ko arī neatvainojas, kuri taču ir tik brīnišķīgi pūkaini cālīši, ka mūsu saimē vajadzēja droši vien pieņemt kaut kādu apžēlošanas likumu, varbūt pat piešķirt viņiem vēl kādas papildus pensijas par izcilu bezkaunību un slēpšanos. Jo nelietība jau ir zināma visiem, par to jau viņi savas lielās pensijas saņem, bet par bezkalnību un slēpšanos viņi vēl nav saņēmuši. Te nu saima varētu piestrādāt ļoti nopietni. Tur nu gan vēl deputāti ir parādā tai bandai, kura nozaga varu un kura viņam ļauj imitēt neatkarīgu valsti, kuras nemaz nav. Kauns par visu to, kas notiek Latvijā. Kauns Igaunijas, Lietuvas un visas Eiropas priekšā. Kauns arī Ukrainas priekšā. Tur cilvēki mostās, tur cilvēki cīnās. Bet pie mums nelieši dzīvo kā nieres taukos. Paldies Dievam gan, ka nu valsts ir tik tālu izpumpēta, ka vairs Rauja kungam nedot papildus līdzekļus, kur viņš ir sagrābis objektu, un kur nu atkal kārtē reizi, naudas ir par maz, dodiet vairāk. Tad jau mēs vēl kaut ko darīsim. Nē, šoreiz netiks vairs. Nu, paldies Dievam, bet tā jau vairs nav labās gribas pierādīšana no valsts institūciju puses, bet galējā nabadzība, kuras dēļ valsts vairs nevar dotēt šos rīgos neliežus, kas ir uzsēdušies tautai uz kakla, gluži kā dēles un sūds beidzamo dzīvības sulu. Skumji, bet fakts. Ko gan lai dara? Es taču arī esmu Čekas nāvei nolemtais, jā? Paldies, biedri čekisti, par mēģinājumu aizsūtīt mani uz to valstību, kura mani vēl neņēma pretī. Un atstāja šī pasaulē, lai es pastāstītu arī citiem par jums, cik jūs skaisti, balti, pūkaini, mīļi, nevainīgi, nelietīši. Un es patiešām nezinu, man nav vārda, ar ko jūs salīdzināt, jo es teiktu, ka visi čekisti ir cūkas, kas nodeva savu tēvzemi, slepkavoja viņas patriotus, apgānīja viņas atbrīvotāju vārdus un mocīja tautu 50 gadus komunismu jūgā. Tad es viņus varētu salīdzināt ar cūkām, bet cūkas varētu ņemt ļaunā. Un sevišķi mazie siventiņi, kas tādi rozā, ziņkārīgiem apaļiem snuķīšiem, viņi uz čekistu fona izskatās gluži kā debesu būtnes, kā eņģelīši. Tātad biedri čekisti. Pats sivēns uz jūsu fona izskatās kā eņģelis. Kas jūs esiet patiesībā? Kas jūs esiet pēc savas būtības? Pēc savas īstās esences? Nodevēji, augstākā mērā nelieši, izdzimteņi un kaut kas vēl prastāks. Nav vārda, ar ko jūs varētu īsti novērtēt. Es tā ceru, ka tomēr būs vieta, kur jūs novērtēs pēc nopelniem, kur jūs arī saņemsiet pēc nopelniem. Bet veltīgi jūs cerat, ka tādas vietas nav. Tā ir un tā paliek spēkā pāri par visu. Un tā lika arī man palikt šī pasaulē, lai es to pateiktu jums. Rēķinieties! Jūsu stunda, jūsu atbildēšana nāk un nekur jūs nespruksiet.